Esiet sveicināti Brīvības studijā. Šī ir mūsu vēl viena sērija par to, kas ar cilvēkiem mēdz notikt pēc tā saucamajām drošām un efektīvām potēm. Šī tēma jau medijos lielajos tāpat neizskan un diez vai arī tik drīz izskanēs, vai jau vairāk ņemot vērā to, kam patreiz ir pievērsta atkal visa mediju uzmanība, tā ir pavisam cita lieta. Un noteikti, ka valdošais režīms visu šo histēriju labprāt izmantos, vai to, kas notika pirms tam, vispār pasaucītu zem tepiķīša, un izliktos, ka divu gadu laikā te nekas nav noticis, un tāda injekcija tēma vispār sabiedrībā varētu drīz tikt aizmirsta. Bet mēs domājam, ka tā nedrīkst notikt, jo par visām tām lietām arī kādam taču būtu jāatbild. Un šodien pie mums ciemos ir atnākusi Inese. Labvakar. Un, diemžēl, arī Ines ir viena no tiem, kam ir nācies sastapties ar valdības solījumiem un tad to realitāti, kas notiek pēc tam. Un mēs, protams, runājām par injekciju blaknēm un to, kas notiek ar cilvēku veselību. Un arī jums mēs sakām lielu paldies, ka jūs uzdrošināties par to runāt, jo joprojām nav īsti daudz to cilvēku, kas to dara. Ir bijušas vairākas intervijas. Nu, ceram, ka cilvēki neaizmirsīs, ka šī arī ir ļoti svarīga lieta, par ko ir jārunā un ar ko ir jātiek galā, kas tad īsti notiek. Un kas tad ir jūsu stāsts? Kā tas sākās? Tas jautājums, ko es uzdodu visiem, ir tas, kas tad bija par iemeslu, kāpēc jūs izvēlējāties šo injekciju vispār veikt? Vai tas bija brīvprātīgi, vai tā kā jau piespiedu kārtā, vai kaut kas pa vidu? Kā tas notika? Jāsaka tā, ka es nebiju domājusi veikt šo injekciju, bet tā kā valdība bija paziņojusi, ka cilvēkiem, kuriem būs nākotnē vajadzīgi kādi pakalpojumi vai izceļošana no valsts, ka viņiem par savu naudu būs jāsāk veikt testi. Un man bija gaidām operācija, kā arī man bija doma, ka es varētu izbraukt no Latvijas. Es nolēmu, lai man nav lieki izdevumi, ka es tomēr šo injekciju veikšu. Un es ļoti nožēloju to dienu, kad man šis lēmums ienāca prātā. Tad tie bija tādi kā pragmatiski, saimnieciski apsvērumi jūsu gadījumā tie bija. Un sakiet, tad, kas tad tā bija par injekciju un kad tas notika? Tas bija Pfizer. Pirmā injekcija bija 20. augustā, kad man pēc tās, nu, kā lielam vairumam pasāpēja roka divas dienas un pārgāja. Nu, nākošā bija pēc trīs nedēļām 11. septembris. Pirmā reakcija arī bija tāda pati, ka sāpēja roka, un tad pārgāja. Un tad es tāda tīra laimīga staigāju ar tādu apziņu un visiem stāstīdām, ka man vairs nekas nekaiš, ka viss ir kārtībā. Un tad pēc kāda laika man sākās visam cita reakcija. Sakiet, tas, ja tas bija, tas nemaz nebija tik sen sanāk, nu, augusts, septembris, vai jums jau bija kaut kas zināms, kaut kāda informācija par to, ka cilvēkiem kaut kur jau parādās kaut kādi nevēlami efekti, jo tomēr jau 7-8 mēneši bija pagājuši, kopš sākās tā visa programma? Nu, principā jā, it kā bija zināms, bet nu, tas valdības spiediens bija tāds, un ka vēl arī bez šīs injekcijas nevarēs strādāt. Nu, man vienkārši, es tā kā savā prātā biju domājusi, jā, ka nu, es esmu spiesta to darīt. Tad tomēr tas izklausās, nu tā kā tomēr tas nu, nebija īsti tā kā jūs brīvā griba simtprocentīgi. Nē, es saku, ja man negaidītu šī operācija, kur joprojām nav notikusi, bet bija jānotiek oktobrī, un šī doma par izceļošanu, es nebūtu gājusi. Un tad mēs to varam ierindot tomēr tajā kategorijā brīvprātīgi piespiedu kārtā. Nu, tas ir tas, jā, kā viņi to arī principā cenšas arī darīt. Kā daudz cilvēki to ir darījuši, jā. Un sakiet, vai jums bija kaut kāda informācija par to, kāda ir atšķirības starp šīm injekcijām un tām, kas iepriekš vispār skaitījās vakcīnas, starp tiem viņu modeļiem, kas ir tā jaunā tehnoloģija, ko tā dara, vai varbūt ārsts jums to skaidroja, vai jūs kaut ko par to interesētu? Es principā nebiju neko tā īpaši meklējusi, es tikai dzirdēju, es tagad neatceros, kura injekcija, moderna laikam, ka neesot īpaši efektīva, un tad es domāju, nu labi, izvēlēšos Pfizeru, bet es tiešām vairāk arī neko tur tā nemeklēju par viņu. Un tagad mēs nonākam pie tā, cik tad ilgs laiks pagāja
pēc tās otrās potes, un kas tad bija tās pirmās pazīmes, kas lika saprast, ka kaut kas nav kārtībā? Nu, no sākuma tiešām man nebija nekādas reakcijas. Dzīvoju, darīju, kas jādara. Un tad kādā brīdī man sākās ļoti liels vājums. Un es vispār esmu no tiem cilvēkiem, kas ir ļoti veselīgs. Es par savu veselību neesmu nekad sūdzējusies. Un, ja man jāsaka kādu zāļu nosaukumus, tad es zināšu, kas ir aspirīns, ibuprofens un ibumetīns. Vairāk es neko nezinu. Un es esmu varējusi, es esmu pietiekoši spēcīga, es savā mazdāziņā esmu strādājusi pa 12 stundām dienā pilnīgi bez apsēšanās. Un kādā reizē aizejot uz šo dārzu, es vienkārši jutos nu, tāda, ka es nevarēju neko darīt. Es vienkārši ņēmu pusguļus, sēdēju tur uz soliņa un domāju, ja, vai te vispār kāds nāks garām, vai redzēs, kas ar mani notiek, jo es nebiju spējīga stāvēt uz kājām. Nu, nu, un tas notika, varēja būt kāds pusotras mēnesis pēc potes. Un vai jūs ar to problēmu tagad darījāt ko, vai jūs tad gājāt pie mediķiem? Jā, kad, prasīt, kad es sāku just šo vājumu, es tiešām es biju tāda nu, pārsteigta un nesapratnē, kāpēc. Jo no sākuma es tā kā nesaistīju, nu, tā kā laiks bija pagājis no potes, jā, es arī tā kā nesaistīju ar poti to. Un gāju pie ģimenes ārsts, kas sāka man nozīmēja izmeklējumus dažādu sirdī. Jā, un tad tur šis tas parādījās aprakstos gan išēmija un pasliktinājusies miokarda trofika, nu, vēl šis tas. Un, jā, tie, nu, kā lai saka, tie bija sākotnēji izmeklējumi. Nu, vai tā oficiālā saikne starp visu to, kas tur ir diagnosticēts un starp to injekciju ir atzīta oficiāli, vai jūs neesat tas gadījums joprojām? Nu, cik es ar ārstiem runāju, viņi visvienmēr atbild, nu, tā jau ir tikai sakritība. Tad rodas jautājums, cik tad tam sakritībām ir jābūt, vai rastos praksi? Acīm redzot, mūsu valstī tās ir tikai sakritības, jo cilvēki daudz sūdzās, bet atbildes ir šādas, vai ne? Cik dzirdēts? Un izņemot to vājumu, vai ir vēl kaut kas? Nu, tad klāt arī nāca bezmiegs, ļoti liels bezmiegs. Ja agrāk es varēju, teiksim, naktīs, nu, kā aizveru acis uzreiz laisties miegā un gulēt līdz rītam, tad tagad man ir tā, ka es bieži viens stundām nevaru aizmigt. Reizēm gadās, ja arī aizmiegu, tad nakts vidū pamostos un nu, atkal vairs nevaru aizmigt aizsmokos. Tas ir bezmiegs, bet man jau principā arī turpinās šīs te visas sirdskaits. Tas nav tā, ka man tikai uznācis ir vājums un viss. Vai ir tas sanāk, ka no tiem cilvēkiem, ko iepriekš, ar ko mēs esam runājuši, kad tiek vaicāts par to, bet ko tad ārsti dara, lai viņi tās diagnozes tā kā uzstāda, it kā tās būtu kā atsevišķas diagnozes, kur katrai ir viņi meklē kaut kādus iemeslus, kāpēc tas varētu būt, ja? Vai viņi sūta uz izmeklēšanā, vai viņi sūta viens pie otra, vai ko viņi vispār dara. Cik tālu jūs esat tajā procesā, lai noskaidrotu vismaz to oficiālo viņu versiju, kas tad ir noticis? Ja tās nav potes, tad tas ir kas? Es saprotu tā, ka viņi, tad, kad cilvēks sāk sūdzēties par, nu, par šīm blaknēm, ka viņi sāk meklēt, vai tā nav tava paša veselības problēma kāda. Tieši tādēļ arī iespējams ir šie izmeklējumi, ja lai pierādītu, ka tā nav pote, bet tas ir, nu, atrod kādu tavu kaiti, kas tev it kā ir bijusi vai kaut kur ir slēpusies, un tādēļ arī viss izmeklēšana, bet es saku, manos izmeklējumos, kas ir šobrīd, kas ir veikti, man nekādu problēmu nav. Tad, kad es nokļuvu slimnīcā, es divas reizes tiku vest ar ātro palīdzību uz slimnīcu, ja? Tad, kad nokļuvu slimnīcā, man bija arī galvas reibons, ja? Un lai uzzinātu, kas par vainu, man tika izmeklēta galva, neko neatrada, nekādas vainas. Tad es esmu bijusi arī uz dupleksu galvas un kaklu asins vadiem, arī tur nav nekādas vainas. Nu, būtībā, nu, man vēl arī gaida citi izmeklējumi priekšā, uz kuriem es vēl neesmu tikusi, ja? Bet, nu, jā, viss tas ir, lai atrastu, vai tas nav, tā nav tava veselības problēma, nevis poti. Bet vai tad to nevajadzēja darīt pirms tam? Vai tad dārsts
Kā tad jūs gadījumā bija, kā tā potēšana vispār notiek pie ģimenes ārsta? Tur ir jāvēršās vai kā? Es nedevos pie ģimenes ārsta, es aizgāju uz vakcinācijas centru. Uzreiz? Jā, uzreiz, jā. Bet es domāju gan, nu, ka tas būtu tikai loģiski, ja, ja, nu, teiksim, ja nezinu, kādas būs blaknes cilvēkam no šīs potes, ja, ka, protams, vajadzētu cilvēku sūtīt uz izmeklēšanu, lai noskaidrotu, vai viņam vispār šī pota ir piemērota. Tas jau atkal sanāk tas pats, jo ar cik cilvēkiem nav runāts, sanāk, ka mēs taču arī zinām, un atkal jāatkārto tas pats, ka šie atbildīgie amatpersonas taču skaidri definēja, ka visus var potēt bez izņēmuma, jā, ka nevienam nekas nevar būt. Jā, no vienas puses tā sanāk, vai ne? No valdības puses ir tā, ka potēt var visus, pote dar pilnīgi visiem, bet tad, kad rodās blaknes, tad jau tās ir paši cilvēka problēmas, tad vairs valdībai nav nekādas atbildības. Nu jā, un tad sanāk, ka šeit atkal ir kārtējies piemērs tam, kas liekas kopā, jo tā vienmēr notiek. Nu labi, un rodas jautājums, vai jūs esat ziņojusi par to tai zāļu valstu aģentūrai, vai kam tur jāzina? Jā, jā, to, es aizrakstīju, jā. Un ko viņi? Nekādas reakcijas. Ja nu vienīgi tā automātiska atbilde.